Trying to sweeten him. Poskaste par eiro 99, kāda izvēle, tas ir vienkārši. 2,19. Nu forši vai ne? Ej tu nos, viņam vienkārši superīgi ir. Un te vēl šādās paciņās par eiro 0,9. Un labi, tas maziņais, re, kur šie te litrīgie par eiro 19. Nē, forši cenas. Nu, kas tev ir 85, labi, tas kaut cipa aluzuma. 89, šitā dāli bija. Jo, murē, paskies, mureci. Ej tu nos, paskies. Šis itāļu aluzuma bija 89.